Mazs solis Eiropai, bet liels lēciens Latgalei. Tā zālā un starpkultūru sēklas pārstrādes kompleksa izveidi Balvu novada Šķilbēnu pagastā raksturo nozares eksperti. Kalte turpmāk lauksaimniekiem visā Latgalē dos iespēju audzēt jaunas kultūras, attīstīt sēklu ražošanu, gan arī veiksmīgāk pildīt zaļā kursa noteikumus. Līdzīgi, bet ar mazāk tādām opcijām ir Lietuvā, kur nodarbojās ar kaņepu žāvēšanu. Nu, un šeit tad ir šis te universālais variants, tā iespēja palīdzēt tā zaļā kursa ietvaros, kā starpkultūru audzēt. Ja, un šeit nu, Latvijā tādas varbūt iespējas nebija tik plaši to darīt, daudz kur mēs to vedām iekšā no ārzemēm. Tagad uz vietas būs iespēja pašiem operatīvāk un saudzīgāk iegūt sēklas un audzēšanas procesā nodrošināt lielāku kultūra augu mainību. Pirms kompleksa izveides pieredze gūt arī ārzemēs. Zirņi un pupas strauji zaudēja degspies parametrus pie mehaniskos apstrodes. Tātad šeit ir ļoti saudzīga apstroda, kas līdz ar to pieņems ir nodrošinā sāklu audzēšanai perspektīvas reģionā. Kompleksā ir 4 kaltēšanas zonas un katrai no tām var noteikt savu temperatūras diapazonu, tehniski piemērot dažādas žāvēšanas normas konkrētam augam. Tur, kur tur griežās tas lielais grābeklis, tā ir vieta, kur mēs kraujam biomasu, vai tā ir lucerna, vai tā ir kaņepe. Un otra daļa šeit virspusē, kas ir domāta granulētiem produktiem, nu, respektīvi visam, kas ir virstoši, tad tā ir vai nu zālāja sēkla, vai zirņi, vai pupas. Pīnesums, es domāju, arī citiem zemniekiem, kas nozadarbē ar toda veida kultūra audzēšanu, ka jī varēs izmantot kooperatīva pakalpojumus. Kalte primāri paredzēta kooperatīva Agro Green Projects biedriem, taču to varēs izmantot arī citi lauksaimnieki. Tā ir ļoti tāda specifika, ļoti, ļoti lielā, un tī, kas nevar izkaltēt vai ko, varbūt tīm ir jovat varbūt pat 200 km attolumā, vai esam 50, teiksim, tū produkciju izkaltēt, un būs jūna kotras kalts var. Turpmāk ir ieceres labiekārtot teritoriju, veicināt jaunu lauksaimniecības nozaru attīstību tieši Latgalē un kļūt par vadošo zālāju un starpkultūru sēklas pārstrādes kompleksu visā Baltijā. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.